iesaila štajīmā. Jā, mēs taksi. Dārsim, kaksi tīvi. Super. Vai šo mēli dagrādu? Maži. O, ne, vai mēliem trīsdecis to sasviest? Da, zašto ne. Man ir kaut kāds viss jāsnoš, to tūkču nīnu patrēm, esam uztikāši. Man ir mavēzē, jāču redz svoju esigurnu slīpa, kur patrīvētas pojās. O, kā kur žēlīši būnu. Moži. I, znaš, kaut kas viņš ir vidēli? Kāgā? O, nu kā maukšas viņš saņem nekā. Ozbiļno. Da. Viņš tā kāži. Oi, baš, drāgi. Ozbiļno. Oju, koju, ko esam zinā ruko, otkad sam video tvoje crno oko. Prošlē godine pijem nezam koliko, otkada te nemam viskasa. Saira! Saira! Saira, jesi dobro! Saira! Saira! Molim te pobudi! Saira! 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 Saira!